Februāra izskaņā valdošā koalīcija vienojās sākt Rēzeknes domes atlaišanu, un tas bija saistīts ar finanšu grūtībām pašvaldībām, kā arī domes ilgo nespēju pieņemt šī gada budžetu. Neilgi pēc šāda politiķu lēmuma Rīgā, marta sākumā, Rēzeknes valstspilsētas doma tomēr budžetu pieņēma, turklāt sabalansētu, bet bija jau par vēlu. Pagājis mēnesis, bet darbs pie Rēzeknes domes atlaišanas likuma projekta aizvien turpinās. Tas nozīmē, ka mēs vēlreiz pārvērtējam situāciju pēc tam, kad Rēzeknes pašvaldība pieņēma budžetu. Līdz ar to arī strādājam kopā ar Finanšu ministriju, lai izvērtētu, kāds ir esošais budžets, cik tas ir atbilstošs nosacījumiem, kā ir jāveido. Uz to mums vēl nav atbilde, tā kā mēs to vēl vērtējam. Un esam vienojušies sadarbības sanāksmē, ka Rēzeknē būs 3 administratori, divus esam atraduši vēl, meklējam arī trešo administratoru. Likumprojektā jābūt minētiem administratoru vārdiem un uzvārdiem, kas strādātu pārejas periodā, un trešā administratora meklēšana vēl nedaudz aizkavē procesa straujāku virzību. Tāpat uzsākto procesu ietekmējis arī tas, ka dome novēloti, bet tomēr pieņēma pilsētas budžetu. Svarīgi izvairīties no iespējamas tiesvedības satversmes tiesā. Likuma nevar būt, mums nepatīk. Likuma vajadzētu būt konkrētam juridiskam pamatojumam. Ja? Šobrīd ar to nodarbojas varam juristi. Pašlaik neiet runa par to, ka tā doma, ka neatlaist dome, nu, tāda dome nav. Ja? Bet vēlreiz mēs gaidām no valdības. Mums principā likuma projekts ir sagatavots. Bet mēs gribam, lai tas būtu arī pamatots un lai to vērtētu atbilstoši arī satversmes tiesa. Tāpēc mēs vēl gribam pavērtēt argumentus papildus, bet jebkurā gadījumā, kā es teicu, likuma projekts ir sagatavots un tas ir viens no dienas kārtības jautājumiem. Es domāju, ka valdībā tas varētu būt aprīlī. Kā iespējami argumenti varētu kalpot arī speciālistu secinājumi pēc pieņemtā budžeta izvērtēšanas. Ir saņēmusi jauno budžetu, un stabilizācijas padome ir iesniegusi diezgan garu sarakstu ar jautājumiem Rēzeknes domai, kādai budžets sastādīt šādi vai citādāk. Mums vajag kāds divas nedēļas tomēr cilvēkiem izvērtēt visus skaitļus, lai dabūtu arī atbildes uz jautājumiem un tā tālāk. Paredzēts, ka valdībā lēmums par Rēzeknes domes atlaišanu varētu tikt pieņemts jau šomēnes, pēc tam tas nonāks Saeimā. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.